Sveicināt šajā lielajā dienā. Lai gan esmu tālu no jums, tomēr jūtu piederību šim brīdim. Šī brīdim ir nozīme Latvijas vēsturē, un tā ir milzīga. Un liela pateicība visiem, kas ņēmuši dalību tā piepildīšanā. Šodien pasaule vēros simboliski pierādīja mums mīlestībai ar grāmatu, kur tūkstošiem lasītāju ķēdē no rokas rokā sniegs grāmatu no vecā plaukta uz jauno plauktu. Šis ir vienreizies unikāls notikums pasaules kultūras vēsturē, un līdz ar to pasaulē redzēs mūsu jauno Latvijas Nacionālo biblioteku. Un tagad pāris vārdi par vēju, kurā mēs atrodamies. Laikā, kad dzima otrā Latvijas republika, dzima arī koncepcija bibliotekai. Pasaulē pieteicās jauns tēls jaunā valstī. Šim tēlam bija uzdevums runāt par mums, mūsu kultūru un mūsu vēsturi. Latvijas nebrīvības 50 gados aiztektūra bija gājusi dažādos virzienos. Un mums bija jātur pašiem sava aiztektūras izteiksmu. Mūsu bagātā kultūras vēsture glabāja sevī, ko mēs meklējām. Mūsu lielie gari, Rainis un Auseklis deva mums kā stikla kalnu, tā gaismas pilnu. Ar laiku jaunatrastais stēls lēnām saņēma arī tautas atzinību. Metaforiskās formas rašanās un tās izpratne var padarīt Nacionālo biblioteku par valsts simbolu. Ar to uzdevumu krāt un sargāt mūsu kultūrālās vērtības un veikt tautai un valstī tik nozīmīgo, svarīgo internetu un digitālo apriti Latvijā un pasaulē. Un nobeidzot ar šo svinām šo zīmīgo un emocionālo Eiropas kultūras galvaspilsētas atklāšanu.